Liels paldies par pagodinājumu, te būtu klāt un starp jums visiem. Dabīgi, ka jāpadomā, kāpēc tad par ziedoni. Es nekāds speciālists ziedoņu jautājumos neesmu. Bet es arī esmu iemācījies to, ka, kas attiecās uz mākslu literatūru un tā tālāk, uz zejoļiem īpaši, katram būs savu interpretāciju un man arī tiesība. Arī nezinot daudz ko, balstīties uz to mazo, ko es zinu, lai interpretētu, ko es par viņu domāju. Un tad šo, šīs tiesības es izmantošu. Un es teikšu tā, ko es izprotu no ziedoņa dzejas visumā, ir tā, ka viņš nebija šaurs cilvēks. Viņš bija ļoti koncentrējies dabīgi uz latvisko, bet viņam arī bija atvērta, varētu teikt, dvēsteli visā pasaulē. Taisa arī izprato lūgu Ziedonis un visums, kas bija jaunajā Rīgas teātrī, ko es ļoti baudīju un arī aktieru spēli. Un izejot no tā, viss, kas ir atļauts, un tas mēs no ierobežojot šaujatā. Un es tādā, es tik tevi uzaicināts, tāpēc, ka tieši es nodarbojos ar to, kas ir ar tiem latviešiem, kas ir ārpus Latvijas robežā. Tad tā, tas ir bez robežu jautājums, varētu teikt. Un mums vēsturē un kultūras vēsturē tas nekas jauns, kā latvieši, kas dzīvo ārzemēs, ir noteicoši ietekmējuši Latvijas kultūras vēstures attīstību. Un pieminēsim tikai Pēterburgas avīzes. Tas tika izdot Pēterburgā, tāpēc, ka nevarēja te šajā telpā bija vārds cenzūra, bet tur bija tās intelektuālās potenciāls latvieši bija universitātē Tartu, Tērbātā, Maskavā un arī citur Eiropā. Otrs, tas tiešām arī nav pirmo reizi, kā mēs izmantojām diasporu, es zinu, ka tas nav Latvijas nosaukums, bet tas tomēr es kā biologs bijušais uzskatu par ļoti precīzi tie, kas ir izklīdēt un vienalga kādai paudzei viņu pieder pa visu pasauli. Es mīlu tagad pieminēt vienu piemēru, un tas piemērs ir saistīts ar īriju. Pagājušā gada īrijā dzīvojošs latvieti žurnālists Sandra Bondaresta ar Vivaira vēstniecību uzgāju vienu mantojumu. Proti bija tāds Kārlis Petersons, kas taisīja pīps, un tas pīps joprojām tiek taisīts, un pašā Dublīnas sirdī ir tas veikals Peterson pipes. Un rakstīts dzimis Rīgā 19. Gadsimta vidū iebrauc īrijā, attīstīs tās pīps. Un tajā mantojumā bija viena vēstula ar roku rakstīt. Tā vēstula teica apmēram tā. Ja jums gadījumā ir interese par Latvijas nākotnes, tā formulēja ļoti aktuveni, jūs varat ierasties legācijā. Nu, tas ir Latvijas tūpošajā sūtniecībā, toreiz Dublīngi zem Londons. Lai runātu tieši par Latvijas nākotni. Un to uzrakstīja tieši 1918. Gadā, tieši 18. Novembrī, tajā dienā, kad dibināja Latviju uz skatuves, pats Zigfrīds Meierovics. Un es pie sevs domāju, kas par ģeniāli diplomāti. Tajā dienā, kad jau sludināja Latvijas neatkarību, viņš zināja, kur bija tie latvieši, kas varēja kaut ko dot savas valsts attīstībai. Un nekavējoties, viņš negaidīja nākošodien, viņš ar roku rakstīja, lūdzu, ja jums ir interesi, nāciet pie mums, mēs esam gatavi. Un tas ir uz šiem pamatiem, kā ir jāskatās uz tiem, kas dzīvo ārzemēs. Viens fantastisks gadījums, savu novārdu neaizmirsis, ir pagājušā gada Marka Rotko muzejs. Tas arī pieder pie diasporas. Etnijas viņš ir cits. Bet viņš Latvijas valstī būs devs ļoti daudz ar to, ka viņš atcerās, no kuriem stāk, un viņa bērni arī to atcerās. Par šiem cilvēkiem, kas ir dzīvojuši un strādājuši ārzemēs, es varētu pieminēt ļoti daudz, kas ir, mēs pieminējām Edgāru Dunsdorfu, un viss vēstures grāmatas tiesēja un Daugavas apgādā. Es domāju, tas ir pamatīgs devums visai latviešu kultūrai. Es varētu mūzikas krātu pieminēt Adelaidē. Es varētu pieminēt, ja ir runa par Imanu Ziedoni, par jauno gaitu. Jo man viena tā detaļa jums atstāstīt, bet 86. Gadā bija vispasaules Latvijas jaunātnes kongress.
Otavā, un pēc tam es ciemojos Toronto, un es nezinu, kā tur nonāca, es biju pazīstams ar Rubesiem, es nonācu pie Rubes laukmājā. Ko nodarbojās visu dienu Rubes pāris, Laimon Zandbergs, kas bija jaunās gaisa redaktors, un es neatceros pārējos, visi tādi Toronto intelektuāļi, ar Ziedoni Zeju. Viņi gatavojās tulkojumam, Burviks tulkojums angļu valodā, un viņi apspries Ziedoni. Un cik Ziedonis bija nozīmīgs latviešu literatūrai. Tas bija vienkārši apburoši. Es pateic gāju pats ar savu ģitāru un vienu dziesmu, vienu tekstu izmantoju, un tā dziesma man ir palikusi ļoti mīļa un varbūt pats svarīga. Viņa par Ziedoni ir ārpusē devuši un izpratuši Ziedoni tikpat daudz savādāk droši, bet tikpat daudz, cik cilvēku šeit. Seattle'ā ir, es zinu, kā viņi sāda Baltijas institūtu, to var katrā ziņā Guns Šmiķēns, un tā tālāk, un tā tālāk. Bet varbūt es nobeigšu ar vienu piemēru, kas man liekas visspēcīgākais. Ir atgriezusies Latvijā 1926. Gadā dzimusī dzējnieks Astrīda Ilaska. Par viņu jāzina. Ne tikai tāpēc, ka viņi ir latviešu dzejnieks, un es domāju, ka labi dzejnieks es tā. Bet viņi bija precējusies ar vien Rīgas igauni Ivaru Ivasku, un gadiem, cik 15, 17, es neatceros, Oklahomā universitātē vadīja tādu izdevumu, kuram bija divi nosaukumi, vispirms The Books Abroad, grāmatas ārzemēs, un tad pasaules literatūra, The World Literature Today. Viņi bija redaktori. Viņi bija tuvos draugos ar Česlovu Milošu, Nobel prēmiju, un viņiem bija tā neišķirta prēmija, kur viņi izvēlējās, kas būs labākais literāts pēc viņu domām tajā gadā. Daudz, ja jūs skatāties uz Neišķirta prēmiju, daudz no tiem laureātiem kļūt pēc tām par Nobel prēmijām literatūrā. Bet kas ir viņa devums? Viņa devums bija ļoti vienkārši. Šis izdevums bija par visām pasaules literatūrām. Viena lapus, viena literatūra. Nākošā lapus, cita kultūra, cita literatūra un tā tālāk. Viņa pastāvēja kā latvieši, katrā ziņā viņa, un viņa nebaidījās būt vienā līmenī ar citiem, bet nejūtās pārāk arī par citiem. Katram bija savu vietu. Un es domāju, ka redzot šo balvu, viens no kritērijiem, ko es redzu, ir cilvēki ne tikai, kas varbūt latviskumam devuši, bet kas ir stāvējuši, kā latvieši darījuši savu darbu, to izprotot, un stāvējuši blāk citiem, un viss zināja, ka viņi ir latvieši. Un tas darbs bija ar izstārojumu Latvijai. Tātad būtībā viņi ir Latvijas sūtņi, Latvijas vēstnieki bijuši katru savā nozarē. Es tagad vienu kritēriju, tas izstārojums, kāds ir šiem cilvēkiem. Un šis var balsīties uz citu īpaši, kas ir kvalitāte. Es domāju, ka mēs esam spiest vērtēt lietas, vai tas ir Latvijā vai citur. Ne tāpēc, kā viņš ir Latvijas, bet vai viņš ir kvalitatīvi strādājis. Tas ir tās divas lietas, ko es gribētu pateikt. Skatāmies uz tiem, kas ir darījuši savu darbu, nekad nav kautrējušies par to, ka viņi bija latvieši. Un ziniet, ārzemēs esot, tas nav tik vienkārši, tik tas izklausās. Es nu pat Ziemassvētkos uzņēmu kontaktu ar vienu Lindiņu, viņa tagad ir 60 gadu. Nu, vecāk 60. Gados ir atteikušies viņai mācīt franču valodu, jo ziniet, Francijā runā latviski. Runāt citā valodā, vismaz tajā laikā, tas nebija tik pats par savu saprotams, un viņš negribēja apgrūti, tie vecāki negribēja apgrūtināt meitai nākotni, un tas ir, tā ir ļoti parās reakcija. Tā kā, es beigšu ar to, es nezinu, kā tie kandidāti būs, bet es redzu, kā tie kritēriji arī varbūt izrieties no pašiem kandidātiem, jo ir vēl cilvēks, kas būs nopelnījuši šo balvu, ko mēs nepazīstām, un mums noteikti, nu jā, par šo kritēriju mēs nebijām domājuši. Tā kā, pieņemsim to, ka Ziedonis nebija dogmātīs, mēs neveidojām Ziedoņu baznīcu šeit, varbūt kā tos kritērijus mēs izgudrosim arī no prakses, un tad mēs pēc tam būsim gudrāki. Paldies par uzmanību.